Re, viss ēters ir te! Bet katru gadu ziema skan nedaudz atšķirīgi. Patiesībā skaņa var atšķirties arī daudz biežāk, ko apliecina arī sezonas, protams, mainīgais klimats. Tomēr Valmierā ziemai ik gadu ir vēl kāda īpaša skaņa, tā, ko pavēsta Ziemas mūzikas festivāls. Un arī šogad vēl līdz svētdienai Valmierā varēs dzirdēt novada mūzikas skolu audzēkņu un skolotāju uzstāšanos, kā arī kādu īpašu pārsteigumu. Par to vairāk zinās stāstīt Valmieras mūzikas skolas direktora Inese Sudraba. Esam sazinājušies šobrīd. Labrīt! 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 Droši vien, ka varētu par to vakardienu arī drusku pastāstīt. Es saprotu, vakar mūzikas skolas pedagogi jau uzstājās, to arī video tiešraidē varēja vērot. Pati arī bijāt līdzās klāt uz skatuves sastāvā? Jā. Nu, kāda jušana? Jā, protams. Ļoti labi. Ja dažkārt saka, ka mūziķiem vēl 18:00 no rīta ir pusnakts, nu, tad šodien to nevar teikt, jo emocijas vakardien sit augstu vilni. Esmu ļoti gandarīta par to, ko mēs vakardien jau kopā ar pedagogiem paveicām. Un gaidu atkal nākošo koncertu, kas būs šovakar, kur uzstāsies mūsu audzēkņi. Un tāpat arī svētdien, tad, kad būs noslēgums, ar koncertu Svētās Īmaņa baznīcā. Pati esmu koriste. Dziedu ansamblī un korī, tātad tās man ir kolektīvās izjūtas un viss ir vislabākajā kārtībā. Koncerti vērojami tiešraidē, mazliet paraksturojiet, kāds ir tas emocionālais noskaņojums mūzikai, kas ir izvēlēts šiem koncertiem? Ziemas mūzikas festivāls ir iegājis savā 40 gadē. Sākumā filozofija bija pavisam cita, tas bija senās mūzikas festivāls, bet tagad mēs tieši festivālā strādājam ar bērniem, jauniešiem, ar pedagogiem, ar izglītošanu sabiedrībai, vecākiem. Un tāpēc katru gadu festivālam it kā ir tāda neliela pārsteiguma sajūta. Bet festivāls viss ir kopēji ar devīzi ar saknēm zemē un mūziku dvēselē, ko mēs šo devīzi izvēlējāmies Valmieras mūzikas skolas 100 gadē pirms 2 gadiem. Un katru gadu ir kāds pārsteigums. Un patiešām šogad šis pārsteigums ir tas, kad mums pirmo gadu strādā ērģeļu mūzikas skolotāja, un viņi esam atklājuši izglītības programmu ērģeļu mūzikā, un šogad mēs parādām tieši ērģeļu mūziku, ko dara skolotāja un ko dara bērni. Nu, ko mēs... Pārsteigums ir, protams, arī... Jā, pabeidziet, lūdzu. Jā, pārsteigums ir arī, protams, tas, kad šogad esam uzrunājuši visas Valmieras novada mūzikas skolas, jo tagad mēs esam daudz, visas skolas ir atsaukšās, un kopīgi mēs esam uz mūzikas ceļa, un tas mūs kopā arī vienos tālāk, jo mūsu mērķis jau ir viens, tas ir mūzika, tie ir bērni, tie esam mēs paši, kas varam dot un arī ņemt